Jau 13. Gadu Jēkabpilī tiek svinēta sporta diena. Šogad piedalījās vairāk kā 200 dalībnieki gan no Jēkabpils, gan arī viesi no tuvākām un attālākām vietām. Sporta dienas mērķis ir popularizēt aktīvu un veselīgu dzīvesveidu. Jēkabpils meža parks un ap Raģu ūdenskrātuvi izveidotā taka ir piemērota vieta, lai aktīvi atpūstos un pavadītu savu brīvo laiku. Arī iepriekš esam deklarējuši to, ka tautas sportam būtu. Protams, mums ir arī profesionālie sporti, kurus mēs atbalstam, un tie jau ir izauguši no šī, bet tieši tautas masām jādot iespēju. Un tā kā, piemēram, šobrīd apkārt Raģu ūdenskrātuvē ir sataisīts šis celiņš, pa kuru var ar velosipēdu un nu, arī kājām skriet, tad nu, tas jau ir plus. Ja. Ziemā ir iespēja slēpot. Diskuplāk parasti ir skrējai un riteņbraucēji. Pagājušajā gadā bija pāris 120 riteņbraucēji, sabraukuši pat profesionāļi ar kalnu divu riteņiem, un kas vairo tikai konkurence vietējiem un tuvējiem sacensību dalībniekiem. Ja. Un arī skriešana, tā jau ir tradicionāli, jo riteņbraukšanu mēs ielikām programmā drusku vēlāk nekā skrējienu. Un klāt tagad nākusi jau 4. Gadu ir nūjošana. Sporta diena ir pasākums visai ģimenei. Rīta agrumā sākās Konstantīna Martinova piemiņas sacensības spinīgošanā un pludiņmakšķerēšanā. Dienas turpinājumā bērni sacentās 1,1 km un 2,2 km velobraucienā. Nūjotāji un skrējēji mēroja 7 km trasi, savukārt velokrosa dalībnieki veica 27 km distanci. Trasē bija arī sarežģītāki posmi pret kalnu, tomēr finišējot tik viens ir gandrīz par paveikto. Kā tev veicās? Labi, bet pateikti mani gandrīz apcīnīt. Bet pa priekšu noteikti sabalosim riteņbraucējas. Bet tad tu saņēmies un tomēr noturējies, jā? Ja? Pirms tam jau kaut kur piedalīsies vai šīs tāds? Jā, esmu gan divas sacensības. Tāpat otrās un pirmās vēl tur Karsenē. Es tikai šoreiz nolēmu izskriet tā. Nu, kā gāja? Grūti. Jo tik grūti no sākuma vispār negribēju asveri skriet. Pēc tam tomēr, kā nolēmu, tā arī jāskrien līdz galā. Katra kustība taču ir no svara, it īpaši vecumā tas taču ir vienreizēji. Kā tāda alternatīva. Rezultatīvākie sportisti saņēma balvas no pasākuma atbalstītājiem un pašvaldības. Jau kopš pavasara 5 mēnešu garumā Jēkabpils meža parkā notika koptreniņi vairākos tautas sporta veidos, izglītojot interesantus par šo sporta veidu īpatnībām, kā arī uzlabojot sporta aktivitāšu kvalitāti.